Re! Viss ēters ir te! Manu projektu sauc Kordēlijas zeme. Jaunajā Rīgas teātrī iestudēta mūsdienīga izrāde par Viljama Šekspīra lūgu Karels Līrs. Ideja radusies aktrisei Gunai Zariņai. Kopā ar teātra māksliniecisko vadītāju Alvi Hermani vispirms izdomāts izrādes nosaukums Kordēlijas zeme. Un tad pusgada laikā režisora Pētera Krilo vadībā improvizācijas ceļā kopā ar jauno aktieri Matīs Ozolu un režisora asistentu Gardu Lapošku tapis jauns dramaturģisks darbs. Ļoti laba augsne, no kuras tad vilkt ārā un uz kuras būvēt jau to un mēģināt iedarbināt to mūsdienu cilvēku. Vai viņš var stāties kaut kādās attiecībās ar tām Šekspīra tēmām? Nu, tās jau tādas mūžīgas lietas ir. Dzīve, nāve, trakums, normāls prāts, racionālais prāts. Man pārliecība, ka Šekspīra vajag spēlēt tā tīrā veidā tikai tad, kad ir ļoti konkrēti, ko teikt par šo laiku, nu, par šodien. Un kad tas kaut kā sasaucās, kad viņš tādā muzejiskā izpratnē, labāk nē. Bet Līrs savukārt, būtams robeža personība, narcistiska personība ar novirzi uz psihopātiju. Ja? Kordēlijas zeme vēsta par kādu literatūras zinātnieci Latvijā, kas vēlas atrast Šekspīra lugā karaļa Līra jaunākajai meitai Kordēlijai paredzētās zemes atrašanās vietu. Viņa ir iesniegusi savu pētniecisko projektu finansiālajam atbalstam, cerībā pusgadu pavadīt Velsā, bet saņemot atteikumu, sastopas ar savu bijušo studentu, kurš dzīvo ērtu biroju dzīvi. Par dzīvi normālībā vai tu tiešām gribi savu baiļu dēļ un kaut kādu spiedienu dēļ atteikties no saviem sapņiem, vēlmēm, no tā, kā tu patiesībā gribi dzīvot? Man tā pirmā tēma bija tas, kas attiecās uz to neprātu. Un man absolūti nebija plānā, ka, nu, ka kāds no lugas darbojušamies personām ir neprātīgs. Tad otrā tēma ir atkāpšanās, atteikšanās. Jo Līrs atsakās no vāras, bet patiesībā viņš neatsakās no vāras. Svēliet! Pērkot! Trauc! Un sasper plakanu šo tebe svēli! Pārsteigums varbūt bija par to, ka es arī esmu tāda drošības cienītāja, bet šita man nekal, es tā paskatījos savādāk. Ja. Priekš kam sasūdīts tev vajadzību drošību ofisā, ja tu nodod savu dzīvi? Tā kā, nu, tā. Un prieks par Gunu, protams, ka Guna ir liela loma. Tikās, ka mums mūsos katrā ir tās ilgas pēc tā, pēc patiesuma, pēc tādas dzīves skaidrības, kurā nav melu, kurā nav masku. Un, nu jā, pēc tādas Kordēlijas zemes, kā šeit tika tas nosaukts. Kordēlijas zemes pirmizrāde jau šovakar. Aneta Lesīte, Edgars Bite, Latvijas televīzija.